Māra ir tā koncentrējusies, ka gandrīz aizmirst elpot. Viņa ber zemi uz liepiņas saknēm. Šodien ikvienam ir iespēja tikt pie sava kociņa, ja vien ir pacietība pašam sabērt podā zemi. Šogad mēs piedāvājam iestādīt sešu veidu kokus, ko pēc tam katrs tad var paņemt līdzi, iestādīt savā dārzā vai mežā vai pie lauku mājām. Mums lielākā interese, protams, ir par tādiem retākiem kokiem, kas ir mums ir Japānas lapegle, sarkanais ozols, un vēl, protams, arī liela interese ir par pļavu puķu bumbām. Apsmizinam rūdeņu nedaudz. Un ģimenes, kuras atnākušas uz šo darbnīcu, atklāja, ka tālāk kociņi tiešām ceļos pa visu Latviju. Stādīsim visticamāk pie vecās mammas laukos, pie Jelgavas. Kur tā priede augs? Nu, kaut kur pie vecvecākiem droši vien. Kur vecvecāki dzīvo? Saldus pusē. Jo mums ir aizdomas, ka tie koki no Rīgas apzaļumos visu Latviju. Nu, tā visticamākais arī būs. Tu pati stādīsi to priedi? Jā. Zini, kā to jādara? Nē. Mums ir pļavas puķis. Kur tās pļavas puķis augs? Arī pagalmā. Tomēr Rīga arī būs daudz pļavas ziedu. Jo mēs gribējām izaudzēt kokus. Kur tas koks augs? Manā pagalmā. Iestādīt savu kociņu vēlas daudzi. Un vislielākā interese ir par šo sarkano ozolu. Lai labi aug. Aija Kinca. Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.